Re, viss ēters ir te! Viena persona nogādāt medicīnas iestādē pēc gāzes balona sprādziena kādā mājā Salkrastos. Nelaimes gadījuma brīdī mājās bija divi cilvēki, kuriem izdevās no tās izkļūt pašu spēkiem. Aculiecinieci pauž, ka mājā nesen tika mainīts gāzes balons, un visticamāk tas bija sprādziena iemesls. Ugunsdzēsējs stāsta, ka sprādziens bija spēcīgs un izpostījis mājas sienu. Gāzes balons bija pagrabā, notikusi noplūde, kā rezultātā ir noticis sprādziens. Pārbaudot ēku, tika konstatēts, ka degšana nav ēkā. Un ir no mājas atdalīsies siena, 15 kvadrātmetru platībā. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestā norāda, ka bīstamība ir novērsta.